Šonedēļ Valentīna diena nebūtu nav vienīgā svētku diena. 11. Februārī starptautiski tiek atzīmēta vienotā ārkārtas palīdzības tālruņa 112 diena. Šajā datumā paldies saņem tie cilvēki, kuri paši pirmie saņem informāciju par notikušo nelaimi. Un notiek turpināt arī tradīciju pateikt paldies labākajiem medijiem. 112 diena ir 11. Februārī, kad cipari šajā datumā sastājušies tieši tāpat kā tālruņa numurā. 112 Latvijā darbojas jau 24 gadus, un ikdienakti dispečeri atbild vidēji uz 3,5 tūkstošiem zvanu, bet pagājušajā gadā kopumā apstrādāts gandrīz 1 000 000 ienākošo zvanu. Tur ir ļoti liela atbildība, ļoti liela koncentrēšanās. Reizēm ir cilvēks jāsaprot no pusvārda, un tas nav viegli, jo tad, kad zvan cilvēks nelaimē, viņš ir uztraucies, viņš nevar reizēm pateikt, no adekvāti runāt. Tā kā šī situācija nav viegla. Ne tai pusē, kurai ir notikusi nelaime, ne tai pusē, kurai ir jāsaņem šī te. Jāuzklaus, jāsaņem, jāsaprot, kāda tehnika būs nepieciešama, vietu, uz kurien sūtīt, jā, jo reizēm cilvēki arī neatcerās tajā izmisuma brīdī, viņš pat neatcerās, kur viņš dzīvo. Un tad meitenē ir šie te jautājumi, viņam jābūt tādam labam psihologam ir gandrīz, jā, jo uzklausīt un saprast, tas nav viegli. Ugunsdzēsēji glābēji ikdienā ir redzami vairāk, tāpēc parasti paldies vārdi pie viņiem nonāk biežāk. 112 diena ir iespēja pateikt paldies arī zvanu centra dispečera darbiniekiem. Jo cilvēkam, teiksim, tad ir tāds gandarījums, un viņam ir prieks strādāt. Nu, jebkurā profesijā, jebkurā amatā, jebkurā, teiksim, tas paldies, tā ir svarīga sastāvdaļa. Zvanot uz 112, iespējams sasniegt 4 glābšanas dienestus, ne tikai, kad notikusi uguns nelaime, bet nepieciešama arī medicīniskā, valsts policijas vai gāzes avārijas dienesta palīdzība. Taču dispečeru ikdiena ir arī viltus zvani. Viņam ūdens tek uz galvas, viņš zvana, ja? Bērni zvana un pasūt dažādas pricas. Un tad arī, teiksim, mums šī te diena, šī te nu, informācijas nodošana arī svarīga. Mums ir svarīgi, lai mēs tos jauniešus mācītu un stāstītu, nu, kad vajag zvanīt, kad nevajag zvanīt. Un, teiksim, ka šis te 112 zvans nav nekāds joku zvans, ka viņš ir tiešām domāts tādām situācijām, ka tas ir nepieciešams. Pēc 2 gadu pārtraukuma turpinās arī tradīcija pateikt paldies tiem plašsaziņas līdzekļiem, kuri pagājušajā gadā regulāri atspoguļoja valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas darbu. Goda rakstus šogad saņēma 5 mediji, un viņa vidū apbalots arī Talsu televīzijas kolektīvs. Tāpēc, ka jūs mums esat ļoti, ļoti vajadzīgi. Bez jums mēs nevarētu nodot šo te informāciju iedzīvotājiem, kam tas būtu nepieciešams. Jo reizēm cilvēki neaizdomājas par tādām lietām, kā skursteņu tīrīšana, viņi neaizdomājas par dūmu detektors, ka viņam ir nepieciešams. Šis te pat laiks, augstais laiks, kad ledus kārta ir nevienmērīga, ja, mums ir jāatgādina par šo te ledu, ja, jo šajā gadā mums ļoti daudz nepaklausīgu cilvēku un tūlīt pat būs pavasaris, būs šis te kūls laiks, tūlīt būs, tad būs vasara, tad būs drošība uz ūdens, un tad būs jau skolas laiks sāksies, un tā tas ritens iet uz riņķu, un tāpēc viņš ir arī, nu, ik pa laikam jākustina un jāatgādina. Un, jo mēs varbūt vairāk runāsim, jo varbūt cilvēks ieklausās. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.